Lai koris attīstītos, lai augtu, viņam vajadzīgas jaunas asinis, vajadzīga jaunatne. Nē, nu, cepuri nost, jauns koris vienalga, es teikšu. Vai tad mēs veci? Nu, nē. Ļoti jāpiedomā pie tā, nu, lai tā jaunā paudze nevis iesēžās telefonos, bet, nu, atnāk. Un baigais prieks ir, ka latviešu korī nāk Norvēģi. Norvēģi nāk dzied latviski. Nu, fantastiski. Tā kā mēs pat bijām Oslo, ja, skolotāji pasauca savus skolniekus, norvēģus, tīrākos norvēģus, un viņiem vienkārši atkrita žoklis par šo vispār to skanējumu un vispār, kas vispār tur notiek, kas Latvijā notiek. Ja. Un es novēlu, lai tiešām arī turpmākos gadus turās visi kopā. Kā saka Latgalē, tā kā zoģa zūbi, tā kā zāģim zobi, lai visi ir rasumiņi, visi ir kaut kāda enerģija, lai tā jubileja paskrien arī uz augsta viļņa ar plašklātiem galdiem un ar visu.